Augusta otrajā pusē jābūt skaidrībai, kādā sastāvā turpmāk strādās valdības koalīcija. Tā uzskata valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Viņš arī nolēms turpmāk reizi mēnesī uzklausīt Saeimas priekšsēdētāju, lai pārunātu dažādas valstī aktuālas jautājumus. Un par šodien notikušajām sarunām Madara Līcīte. Lai valsts prezidents un Saeimas priekšsēdētājs būtu savstarpēji labi informēti, turpmāk abām amatpersonu tikšanās notiks reizi mēnesī. Šodien pārunāt jautājumu par skolu un slimnīcu tīkla reformu un nodokļu politiku. Valsts prezidents iecerējis rudenī tikties ar visām Saeimas frakcijām. Šī ir tāda vienas tradīcijas, varbūt atdzīvināšana. Bija kāds laiks, kad prezidenta ar Saeimas priekšsēdētājiem tikās regulāri, tad mazāk regulāri. Nu, lai mēs būtu savstarpēji labi informēti un pārunāti jautājumus, tad mēs vienojamies atdzīvināt šo tradīciju. Saeimas priekšsēdētājs atzīmēja, ka visi jautājumi ir diskutējami un risināmi, turklāt daudz no tiem ir izkustējušies no sastinguma punktu un līdzšinējā koalīcija, esot optimālākā un atbilstošākā tam, lai risinātu esošos izaicinājumus. Sadarbība ir, es domāju, šobrīd lieliska. Un kas saistīts ir ar, es domāju, svarīgāko jautājumu drošību, tad nu, tie lēmumi, ko ir pieņēmusi Saeimas koalīcija, tik īsā laikā valsts aizsardzības dienests, Sēlijas poligona izveide, Rail Baltica, kas manā izpratnē ir arī militāra infrastruktūra, un daudz citi lēmumi, tas norāda uz to, ka šī Saeima un šī koalīcija Saeimā ir spējīga strādāt ļoti dinamiski, profesionāli un risināt vissvarīgākās problēmas. Valsts prezidents norādīja, ka augusta vidū sagaida, ka būs skaidrība, kādi darbi un kādā koalīcijas sastāvā tiks veikti. Es tiešām ceru, ka nu, gala iznākums, lai kāds tas būtu, būs mūsu valstī maksimāli labvēlīgs. Tā kā paļaujos un ceru uz to, ka dažādu partiju pārstāvi spēs atrast tādu risinājumu, kas ļaus viņiem attiecīgi virzīt ļoti daudz valsts drošībai, valsts ekonomiskai izaugsmai būtisks jautājums. Partiju sarunas par koalīcijas nākotni varētu atsākties nākamnedēļ, ņemot vērā valdības atvaļinājumu. Šonedēļ oficiāls partiju sarunas nav plānotas. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.